mai decembri. Uhuu! Nu šodienas oficiāli arī es esmu kļuvusi festive. Džempers, manas Ziemassvētku lamu bikses un, protams, Ziemassvētku zeķes. Bet iemeslas video, protams, ir advents kalendāri un pirmās dienas durtiņu un paciņas atvēršana. Man bija ļoti grūti nosēdēt visu dienu, nu labi ne dienu, visu rītu. Es sēdēju un dīdījos, jo ļoti gribēju atvērt, bet nu ārā ir tumšs, bija jāgaida, kamēr uzliks saule un būs gaišāks, lai var nofilmēt. Tad te nu mēs esam. I'm excited, you're excited. Vēl neko neesmu atvērusi, tāpēc viss būs pirmā iespaida efekts. Mazliet par to uztraucos, jo gribas, lai ir pozitīvs, ja nu nebūs, kāpēc tam nofeikot? Bet nu cerams, viss ir kārtībā un viss būs forši. Tad nu varam sākt ar pirmo, kas ir Vicky Brown Designs. Un mana pirmā durtiņa ir te. Nu, un kā mēs to darīsim šādi? Labai šādi. Jūs ierodīsiet vēl pirms manis. Liekam nost. Nu vai nav foršas krāsiņas? Tātad tā ir zeķu dzīja, 27% superwash merino, 25% nailons, 20 gram mini šķetrīte. Nosaukums krāsā ir gleaming. Can you see? Paši izlīmiet, kā to izrunāt. Nu labi, pagaidām ar pirmo dienu esmu priecīga. Ir mazliet skumji, par ko es uzzināju, man liekas, nedēļu iepriekš, kad no dizainas atnāca e-pasts, ka šogad, lai noturētu cenas, tā kā bija pagājuši gadu, viņa nolēma neiekļaut ekstras šajā kalendārā. Un tas, manuprāt, ir mazliet cūcīgi, jo, nu labi, nē, es pasūtīju to kalendāru labi slīd dzīves dēļ, un prieka dēļ, un durtiņu dēļ, un blā. Bet, nu, pats fakts, ka man bija pirmā gada iespaidi, kā rezultātā es to pasūtīju otro gadu pēc kārtas. Trešo noteikti reizes nepasūtīšu, tas nav vairs tā vērts. Pirmajā dienā vēl bija ne tikai dzīves šķetere, bet arī somiņa. Un tas viss pārējās tur liku iekšā katru dienu. Nu tā man pietrūks šogad. Mazliet. Bet nu labi, krāsa skaista. Nākamais. Mana gandrīz skaistā kaste. Viņi no šitā gala. Viens. Vera vaļā. Tā krāsa man ļoti patīk. Tāda džinsīga, zila, cerams kārtīgi izskatās. Nu tad... Nekur. Manas pirmās dienas šķetarītas. Neslikti pat kopā izskatās.
esmu apmierināta ar savu pirmo dienu. Ar Maruma Jārns adventas kalendāru es gandrīz vai sev uztaisīju spoileri, jo pirmā lieta, kas izdarīju, iegāju Instagramā un sāku skatīties storijus un obviously kaut kas jau ir nošērojis atvēršanu agrāk nekā es to biju izdarījusi. Un tas mazliet es redzēju, kas pirmajā dienā kaut gan Marumai bija 3 vai 4 krāsu toņu izvēles, un es izvēlējos zilo. Tā bija zila, pasteļ, monohromā, siltās krāsas, neatceros pārāk labi, bet es aizgāju ar zilo toņu gamu, un es īsti nezinu, man būs jāiet jāapskatās vēlreiz to pirmo bildi, bet es tikko kā sapratu, ko es tikko ieraudzīju, es fiksi izslēdzu ārā un centos par to aizmirst. Bet nu jā, tagad varu likt pats savus spoilers. Un viss ir forši. Katru dienu es jau laikam šitā netaisīšu, bet varbūt tad nofilmēšu tā kā visu nedēļu. Nezinu, vēl neesmu izdomājusi, kā es atrādīšu jums turpmākās dienas. Vēl ir laiks, es domāju. Gribēju jums parādīt no iepriekšējā gada mans mīļākās krāsiņas. Pagājušajā bija gan vairāk tādi vientabīgi toņi, gan ļoti raibi, visādi vārdu sakot. Es viņu sadalīju tādās divās, trijās daļās visus tos viendabīgos toņus, kas man patīk visvairāk tieši tie 4. Man pat viņi visi kopā patīk. Tad man patīk 2 krāsu savienojumi. Šitā zilā krāsa ir vienkārši super. Kopā gaiši un magenta. Jā, man ļoti patīk zaļš ar tādu viegli violētu. Un šitas ziemīgais, zaļš ar gaišu zaļu. Tad tie ir mani mīļākie, tā teikt. Viens, kas ir baigākais raibulis, bet man arī šausmīgi patīk, ir šīs te. Gan arī vai visas krāsas saliktas kopā, bet nezinām iemesla dēļ, man šausmīgi patīk, kā tas izskatās kopā. Nav teikts, ka uztaisot kūciņu un kaut ko arī izadot, man tas patiks tikpat ļoti, kā tas ir šķeterē, jo diemžēl reizēm sanāk, ka šķeteres ir ļoti skaistas, bet īstenībā tas nepārceļo uz adījumu. Tāpēc reizēm vienkārši gribas paturēt tās šķeteres un neko ar viņām nedarīt, jo viņas ir pārāk skaistas un tad negribas vilties. Vēl man arī patīk šis ļoti umbri, mani mati. Un tad pārējos es tā viegliņā pacelšu reizē parādi. Jā, vārdu sakot, krāsas ir dažādākās, viendabīgie toņi, pāri krāsu pārējais, krāsu sprādziens,
no visa pa drusciņiem, kas ir interesanti, jo tā var vismaz iepazīt dažādākus krāsošanas veidus un tad izlemt, kas tev vairāk patīk, ja nu kādreiz gribi nopirkt kaut ko lielāku vai arī izadīt liela izmēra apģērba gabalu. Tas ir mans pagājušā gada kalendārs. Šīs es ļoti vēlētos salikt kopā. Man liekas, būtu skaisti. Ar kādu fona vienu krāsainu piezemētu krāsu. Cepuri. Cīpainu cepuri man vajag? Nevajag? Nezinu. Nu jā. Kur man likt šī kāda kalendāra? Lai mazliet papildinātu šīs dienas epizodi, es jums atrādīšu savu pabeigto bērna sedziņu. Es viņu pabeidzu burtiski šorīt, apadot apmali, vēl ir jāievelk tikai trīs gali, un tad ir jāizmazgā, un tā būs tā pilnībā pabeigta. Tad no grand reveal, tum-tum-tum. Tā kā. Līdz šim esmu atrādījusi tikai mazos kvadrātiņus atsevišķi, es pavisam aizmirsu pieminēt, ka man ir arī lielāka kvadrātiņa. Taisītos, lai man vienkārši ātrāk ietu darbs uz priekšu. Un tad es viņus vienkārši saliku kopā. Tādā neīsti struktūrētā veidā, bet nu kaut kāds jau kaut kāds jau patērt man sanāca. Un tad es aptamborēju apmalīti, lai tikai, nu, lai viss vienkārši pagaidu, kāpēc mani. Ar tādiem maziem mazām pumpiņām. Nu, lai izskatās vienkārši tās pabeigts. Cerams, vecākiem un bēbim patiks. Tas nu arī viss. Paldies par skatīšanos! Un lai jums jauks decembris. Atā!